Re, viss ēters ir te! Konservatīvajiem gaidāmās Saeimas vēlēšanas būs otrās, kurās partija piesaka savu dalību. Partijas saraksta galvgalī būs līdšanējie ministri un Saeimas deputāti, bet partijas premjeramata kandidāts ir tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Un turpina Madara Līcīte. Konservatīvie pirms vēlēšanām piedāvā sabiedrībai 10 prioritāru veicamos darbus. Kā viena no svarīgākajiem uzdevumiem minēti alternatīvas gāzes infrastruktūras izveide, jauna elektrības kabeļu Latvijas-Zviedrija būvniecība, armijas skaitliskā sastāva palielināšana. Partijas premjeramata kandidāts un Vidzemes saraksta līderis būs tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Enerģētika, ekonomika un tiesiskā kārtība ir tas, kas, ja mēs labi paveiksim savu darbu, tad Latvija būs ne tikai taisnīga, bet arī pārtikusi. Vidzemes vēlēšana apgabalā ar otro numuru kalnēties pašlaik Ukrainā karojošais Jūris Jurašs. Rīgas saraksts lokomotīva būs izglītības ministre Anita Muižniece, kura sola gādāt, lai lēmums par pārējus izglītību latviešu valodā tiktu ieviests praksē. Jāuzrauga tas, lai process attiecībā uz valsts valodas lietošanu katrā izglītības iestādē, katrā bērnudārzā, katrā skolā patiesi notiek. Tā būs panākuma atslēga, lai nepaliek kārtējā reformas papīra. Konservatīvie sola, ka neapliekamais minimums algām, minimālā alga un vidējā vecuma pensija 4 gadu laikā sasniegs 750 eiro. Tāpat tikšot dubultoti ģimenes bērnu pabalsti. Plāns 3x 750 ir tas, par ko būs negulēts naktis nākamajos 4 gados tiem, kas piedalās budžeta sarunās. Feldmans būs pirmais numurs Kurzemes vēlēšanu sarakstā. Zemgalē – labklājības ministrs Gatis Eglīdis, bet Latgalē – Balvu pašvaldības deputāts un rakstnieks Aldis Bukšs. Droša Latvija nav iespējama bez stipras Latgales. Ir jāpaplašina šo te militāro bāžu skaits Latgalē. Tas ir ne tikai no drošības viedokļa, bet arī no attīstības darba vietu viedokļa. Vēlēšanās nekandidēt izlēmuši divi līdšanējie Saeimas deputāti – Dagmāra Bētnere Legāla un Rēnis Notiņš. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.